Kā patiesība un postpatiesība dzīvo Latvijas mēdījos. Saruna ar šādu nosaukumu, kas tika veltīta profesoram Augustam Miltam, izskaidroja postpatiesības jēdzienu. Parasti par patiesību sauc kaut ko skaidru, kaut kādu pārliecinošu apgalvojumu, kas balstās uz faktiem vai arī uz ļoti stingriem loģiskiem argumentiem. Bet ar postpatiesību ir mazliet savādāk. Postpatiesība faktiski ir kaut kas nenoteikts. Postpatiesība savā ziņā cenšas ietvert šādas emocijas, kuras iespējams pat nav eksistējušas vai ir eksistējušas atkal mūsdienās un padarīt tās par nu, tādām īstākām, labākām, par tādām svarīgākām vērtībām un tādām, kas uzlabos cilvēku dzīvi. Taču apakšā tām ir ļoti maz datu un argumentācija par to, ka tās, nu, tā nu diena būtu laba lieta un noderīga sabiedrībai. Droši vien, ka tā postpatiesība vispirms atklājās, kas vispār ir medijas. Man liekas, es drīzāk sacītu tā, ka mūsu laika izpratne, kas ir medijas, ir tik ļoti atšķirīga. Mums ir savienojušies kaudz ar portāliem, kuri, es nezinu, vai pat lieto postpatiesību. Viņi vienkārši lieto viltus ziņas, jebko, kas ir izdomāts. Tikt līdz tādai skaidrībai, kas, ir ļoti grūti. Un tieši šo te nenoteikto stāvokli, ka tik pie skaidrības ir grūti, tad arī parasti apzīmē ar postpatiesības situāciju. Iespējams, lielākajai daļai sabiedrības jēdziens postpatiesība neko neizteiktu, bet tam ir liela nozīme Latvijas mediju vidē. Objektivitāte nozīmē, ka tu ļauj izteikties gan tiem, kas apzināti melo, gan tiem, kas domā dažādi. Un es domāju, tas ir tas mediju lielākais izaicinājums šodien. Par postpatiesību arī tik ļoti daudz definīciju. Tik ļoti daudz skaidrojumu, tur jau arī nav vienprātība. Kuru jūs varat šodien apgalvot kā skaidru patiesību, sevišķi to, kas medijos. Šādā postpatiesības situācijā galu galā pats svarīgākais ir, vai mēs varam uzticēties, vai mēs nevaram.